Ziemai nākot, Āpsis devās meklēt jaunu mājvietu. Viņš atrada lielisku vietu, blakus gan upe, gan lauks. Bet mešsargs dzen Āpsi prom, te jau skudras mājo. Būdams nelietīgs, Āpsis savu centās panākt negodīgā veidā. Bet tāpat kā ļaunums, arī godīgums nekad nesnauž. Vai nelieši tiks cauri sveikā? Nē, no knāptiem neaizbēgt. Esi godīgs, esi pret korupciju.